Laikā, kad ar virszemes televīzijas apraidi tā kā kaut kā būtu tikuši galā, valsti gaida vēl viena vērienīga pāriešana uz cipariem. Pēc ministru kabineta likuma Latvijas pilsētās un ciemos vēsturiskajiem māju nosaukumiem jeb vārdiem tagad būs jāparto par kādas zināmas vai vēl pavisam nezināmas ielas numuru. Tā kā ar Dievu Straumēni, Indrāni, Pilskalnu un Druvas, Niedras, Madras un Ārbuļi, jūsu vietā nunāks cipari. Kas tā pa duracību tāda? Māja. Māja, nu teiksim, kur ir ielas? Nu dabīgi mums te patrīk, kā tavu ielas ir un numurs ielas vai ne tur tāds. Bet nu te man iela nav. Māja. Mājas nosaukums tur ir, pie pats kas tīk. Nu, bet jābūt visiem tagad ielām un cipariem. Es viennozīmīgi, es saku, ka tā ir, nu, manuprāt, pa daudz. Un tu skaitaties, vismaz paldies Dievam pagaidām no Pilskalniem, nevis no kaut kādu numuru. Nu kā, Pilskalns ir tur aiz mājas mani, Pilskalns. Nu tā kā, nu, un arī mājas ir nosauktas kā bijis kādreiz. Tā māja ir no 1850. Pietnis mūsu. Jā. Nu, es šeit dzīvoju no 50 gadi jau ir pāri. Tā, no 53. 54. Nu, bet varbūt mums latviešiem būs vairāk nevajag tos māja nosaukums, lai ir tie? Nē, nu māja nosaukums jā, bet nu priekš kam numurēt vēl. Tas ir tikpat kā tādam lopņam iespied ausī zīmogu un tas kārtībā. Tā ir katram saimniekam bija savai gotiņai bija vārds. Nezinu. Es, piemēram, galīgi esmu. Pret. Jā, ko darīšu? Kā ir tā jādzīvo, ko darīšu? Kā ir, tā jādzīvo uz priekšu, ja prasa likums. Neraugoties uz gadu desmitiem un simtiem seno lauku, abūs vēsturi. Lai gan, piemēram, Pakalns Zigvietā, Zīgs no 6. Numuru laukos, varbūt šais laikos, neskanētu nemaz tik slikti. Mūsu skatījumā tas ir kārtējis nu, tāds diezgan absurds lēmums, tāpēc, kad nu, mainīt to, kas vēsturiski, kas nezinu, gadsimtu garumos ir iegājies, kad arī tajos pagasts centriņos, kur ir pat ielas, katrai mājai ir savs nosaukums. Un katram šī māja nosaukuma savu vēsturi, kas ir paaudžu paaudzēs, kaut kādā veidā radusies. Un es atceros pat savā laikā, kad studēju filoloģijā, mums pat bija jādara tāds pētījums. Un pat skolā strādāja bērni pētīja zinātnisko darbu, kā vispār laukos ir radušies māja nosaukuma. Tā ir kolosāla vēsture. Tur ir vietu nosaukumi, tur ir no uzvārdiem, no dzimtām nākuši. Un tas ir nu, tradīcijas. Un tagad pēkšņi to visu laust mainīt tikai tādēļ, ka kādam ir radusies kaut kur kāda tāda ideja. Un atkal otrs jautājums, tas mēs pieskamies finansētu pusē, cik tas viss maksās. Un kam tas, uz kā pleciem tas būs? Tas, protams, būs uz pašvaldības un pašu šo māju iemītnieku pleciem, jo viņiem būs jāpāreģistrē visas zemes grāmatas. Ja tur atrodas kādam, teiksim, individuālais darbs vai kāds vēl sijā viņa dzīvesvietas adresē, tad viņiem būs jāpāreģistrē viss dokumentācija, kas saistīta ar šo. Ja tas, nu, nezinu. Tas nebūs tā kā pie Pētera Lielā, nu, tāds bārdas nodoklis tautai atkal? Es domāju, ka kārtējas. Jā, protams, ja mums kaut kādā veidā nu, atkal ir jāpilda kaut kāds tas iztrūkums budžetā, un tad mēs meklējam vēl kaut kādu ceļu, kā kaut ko vēl šādā veidā, nu es citā to nevaru izskaidrot, lāpīt, ja, jo reālu, nu, argumentāciju, es esmu parunājis arī ar citu pašvaldību vadītāju, neviens man nevar paskaidrot arī, un neesmu dzirdējis arī, teiksim, no ierēdņiem, no ministra ierēdņiem, kas šo te ideja ir tagad izplatījuši, kāda ir viņu argumentācija, kāpēc reāli tas ir jādara un kāds būs no tā labums. Iedomājieties, brutuļi tāds ciematiņš, kur ir kaut kādas, nu, viena iela iet centrā cauri un avapusēs mājas, tu vairs nebūs māja nosaukums, būs brutuļi viens, brutuļi divi, jā, un tā kā otrā pusē atkal nepārcipar. Mums viņi nav vajadzīgi, varbūt kaut kam ir vajadzīgi, varbūt kaut kāda doma ir, bet mēs to domu neizpārtam.
Bet nav trakums tagad tos māja nosaukums ņemt nost un ielikt kaut kādus stulpus cik par sekāju? Tos nost nevajag ņemt. Mēs tik un tā viņu pats pār pieturēsim. Prom medus. Tas jau būs tikai maisīšanās. Jau no, kā saka, no dzonājas dzimšanas. Nu kā tagad tas jaunais tas ministrs kamrēt rīkojums, tad mājā vairs nosauku nevar būt, tikai cipari būs. Kaut kāds ielas, prospekti vai... Nu tas jau pats labākais no, no vienas puses. Bet kā ar tām mājām, kur 100-200 gadu nosaukumi palikuši, jā? Cilvēkiem tik taisīs jau galvas un nevarēs nekā atrast. Nē, cilvēkiem būs naudi jāmaksā, lai atbūs nomainītu zemes grāmatas. Kur viņi ņems to naudu? Tā jau labāk, Anna. Es nezinu, kas... Kur viņi ņems to naudu? Mēs te gribam noskaidrot, kuram tas tā teikt ir izdevība, kuram tas traucē. Nu, tie, kas regulē to visu, nu, tiem ir izdevīgi. Lai naudu dabūt. Tie, kaut kā doma jau ir noteikti apakšā, kaut kas jau kaut ko domā un kaut ko grib, un vai tur ir kādam kaut kāds darbs būs, varbūt būs ienākumi, varbūt, bet nu... Tas pats variants, kas ir ar tiem dekatoriem tagad, jā. Bija doma līdz septembrim, oktobrim taisīt, jā, bet nu, tas ir ātrāk. Tas tā, nu, lai pelnīt naudu vienkārši. Būsit prospekts? Ko tam dos? Nu? Nu, numuru dabūs. Mums nevajag, mums ir piekalni. Nu, tādā ziņā, nu, man ir, piemēram, mājas no sevis ķelpi, nu. Kāda vaina? Es nezinu, par kam tas vajadzīgs, nu, viens puses. Lai tik piķekalu nopelnīt, tas tā. Nezinu, kāda tam ir jēga. Ir tādi pagastu centriņi, kur, nu, nav bijis ielas nosaukums. Vienkārši tur iet, jā, kā jūs sakat, būs jāizveido. Pirmkārt jau jauns ielas nosaukums, jā, un tas... Tas saistās ar visu, tas saistās ar kartogrāfisko materiālu uzreiz, viss cits pārējais arī jāmaina. Tā kā, nu, nezinu, tas... Vēl taču neskaitām sēdes jāsasauc, protams. Lai te māja un vietai iedot to numuru. Protams, mēs taču tagad, ja kuru, teiksim, ja ir cilvēks sadala savu īpašumu, viņam vajadzīgs jauna adresa piešķiršana, tas viss iet caur domas sēdes, tur visur ir nepieciešams domas sēdes lēmums. Un tagad arī, ja pāreģistrēt visus, teiksim, nekustamos īpašumus, jo virkne arī nekustamo īpašumu pieder pašvaldībai, viņi visi taču būs caur domas sēdi jāvērš. Tas ir absurdi. Jums tāds skaists nosaukums Straumēni. Nu, kur tur latviešiem jau dižāks vārds kā Straumēni? Cik sens mājas ir jau? Mājām ir 100 gadu. Tas jau pilsētā ir ielas, ir pietur. Ne, tas likums, ka ciemos atkatāt jābūt. Tikai, kas ārpus kaut kur mežā, kas dzīvo un tā. Nu, neviens netic, ka tāds stūmums var iziet cauri. Ne, bija jau rakstīts, jau bija, tas jau bija. Paredzams jau tāds bija, bet, nu, ka jau un tik pīkšņi uzreiz. Izvēlējamies tā, man bija savādāks jau bija nosaukt. Nu, bet bija nosaukums. Pārķi, tur bija cūgokroks bija. Mums ir no 40, no 40. Gada. No 40. Mājas nosaukums. Ja vēl ātrāk, pat es nemaz nezinu kaut kad pēc kara. Visu laiku jau bija cūgalvas, jo šitais ir cūgalu kroks bijis. Jā, cūkas galvas ir smuks nosaukums bijis, jā. Nu, vismaz nav kā numurs, tagad būs kaut kāds. Nē, nu jā, nu tā kā jau negribētu, nu nevajadzētu jau to numuru. Gribu Straumēnusa. Ar gribēšanu likuma priekšā ir tā kā ir. Tas pats likums gan mierina, ja nu kāds gribēs paturēt savu māju nosaukumu, akmenī cirstu kūkā grebtu vai dzelzi izzāģētu, tas to varēs paturēt. Tikai sev par piemiņu un, kā saka, iekšējai lietošanai. Oficiāla adrese būs un paliks cita – ielu un cipars. Mēs kategoriski pret to esam, bet pagaidām šie noteikumi arī vēl pieļauj to, kad saglabā. Jo ja būtu tā, kad pilnīgi visiem jāpāriet ciemu teritorijās, mēs būtu kategoriski pret. Nu, var jau būt, ka jūs tikai sev mierinat, ka tā vienkārši jau būs atkal nāks kāds ierēdnis, kas administrēs to visu un vilks ar pirkstu līdz katram tur, tā teikt, likuma punktam. Nu, jā, nu, es saku, nu, es viņu lasīju, šos noteikumus lasīju tiešām skrupulozi, ja. Nu, pagaidām vēl es neredzu briesmas tām konkrēti mūsu novadā esošajām mājām, kas atrodas ciemu teritorijā. Jo ciemi mums tiešām ir lieli. Mēs jau esam domājuši teritorijas plānojumā par lielām teritorijām, kas varētu būt apdzīvojamas.
Pie tam arī šī apdzīvošana nebūtu tāda pilsētas tipa, ja, bet jau retinātas mājas, ja, kurām reāli varētu dot šo nosaukumu. Ja. Bet nu, noteikumi pieļauj, kad tas ir, ja veido ielu. Ja mums šis ciems veidojās ap pašvaldības autoceļu, kā šī gadījumā mums ir ja, ciemi, piemēram, mums ir Ķējuša ciems, ir pašvaldības autoceļš, gar kura malā mums šis ciems veidojās. Un tur ir pilnīgi reāls iespējas individuālajai apbūvei. Pēc šiem noteikumiem, jā, tur mēs varam vēl dot mājām vārdus. Līdz ko mēs šo ceļu pārveidosim par ielu, jā, nu, viņi, protams, būs 5 kilometri garumā. Jā, tad mēs būsim spiesti dot šos numurus. Jo nu, izskatās jau tā, ka tomēr katram ierēdnim savu esamību ir jāpamato ar kaut kādu juridisku normu vai aktu, ja, un pēc tam šis akti izpilda atkal savukārt citam ir jākontrolē, un tāpēc jau mums tas mehānisms ir pieaudzis. Pieņemt kvalitatīvu lēmumu var arī pašvaldībā uz vietas. Un nododot daudzas funkcijas pašvaldībām, es domāju, ka valsts aparāti varētu samazināt diezgan, un nebūtu nesliktāk mēs dzīvot. Un varbūt, ka pat dažas pašvaldības, un kā ir Eiropā, kad tomēr katra pašvaldība arī viena no otras var atšķirties, jā. Tā kā, nu, ar lēmumiem, tā kā. Es vairāk esmu par to, ka pašvaldībām vajadzētu tomēr dot lielākas tiesības rīkoties un tik ļoti nemēģināt pietuvināt to. Jo, nu, nākošais solis jau ir jau gubernātori tiešām, kad absolūti valsts pārvalde bez pašvaldībām un viss. Vai dieviņās ir ārā? Ko vai dieviņās? Preši, kam tas ir vajadzīgs? Kas mums te laukos kādas ielas skatīs? Nē, nu mums tur, vat, kur tie līmāni, tur mums ir Gaujas iela, piens Gaujas iela. Jā, bet šitiem te jau, kas tu te nomalītē nekā tas nav? Visu, kas viņiem visiem traucē, ko viņiem darba nav, vai būtu strādājuši kaut ko ritīgi, un tā būtu labi. Nu, tagad ar cipara televīziju bija, tagad vajag cipara mājas arī. Jā, nu pareizi, tā vajag, tagad vajag cipara mājas. Nē, ko tad nu mēs jau nekā nevaram izdarīt, ko kungi liek to mazīt ārā. Prieks, ka man vajag viņus, man viņus nemaz nevajag. Es jau visu laiku te dzīvoju, es jau visu zinu tā patiem, bez visiem cipariem. Pūš, kā? Nav vajadzība. Tā jau te mums smuki, nekā. Izbūs jau smuki, auskar jāmaina ar kaut kādu šito te teļzību, vispār saliks numurs, mums visiem tas taigās. Cilvēkiem arī, jā. Jo, majo. Joks jokam, bet Tieslietu ministrijā skaidro, ka šāds pasākums kā māja numurēšana ir akūti nepieciešams mūsu valsts operatīvajiem dienestiem. Bet kas attiecas uz pašiem operatīvajiem darbiniekiem, tad līdz šim tie ietin labi iztikuši pat bez visām globālās pozicionēšanas sistēmām. Mēs piemēram nekādu šī ir neredzētā patās, kā tur numurāti ir. Bet šie taču varētu atrast? Varējām atrast, jā, tikai varēja būt tie numuri būt lielāki. Ja viņi kaut kāds ir tās zīmes, ir, piemēram, kad bija Vācijā, tad Vācijā bija numuri tādas zīmes, kā mums arī zīmes mājām ir. Tos pa gabalu redzam, mums ir mazīts, un viņas ir aprūsējuši, un kaut ko ielikuši nevar redzēt, nav tik viegli. Jūs taču ar to ne pirmo dienu strādājat, ne, no, zinat tās mājas no, jā, tomēr? Un... Jā, bet ja tagad ir ilgstos cipars, tad būs, nu, putra būs, kamēr kaut kā pieredzīs pie visu tādai paši. Tā nekas labāks nebūs, mēs tā domājam. Vispār kaut kāds vienmēr kaut kāds muļķības jums izdomā. Neko labi neizdomā. Es domāju, tajā lielākā kolkazā nekas labs nebūs. Jā, nu vispār mums ir piekrāk arī bāze bija labi, jā. Uztaisīja smuka bāze bija, mums ir viss. Nāc, kaut viss bija, nu, uznāca, viss izjauts vienā dienā, viss nojauts. Un... Ja pie mūsu laikam daru un pēc tam tikai domā. Vā, tur tā lietā ir, es tā pilnīgi piekrītu. Pa ceļzīmēm arī. Mums ceļzīmes ir viss, apsēd kā čupa ceļzīmes, tāds vesela papīra. Nu, teic, ekonomija, papīra ekonomija, nu, kur tad būtu kāda ekonomija? Agrā bija viena ceļzīme, viss bija ekonomija, benzīna, ekonomija, benzīna, pārtēriņš bija viss, maršruti, iebraukšana, izbraukšana, viss vienā laiks bija, viss vienā. Nu, bet tagad, nu, es nezinu, tā kā grāmatvedības, šoferis grāmatvedības. Likums no augšas. Jā, nu, tas ir likums no augšā, bet, nu, es nezinu, kādā tur kārtība tas... Nu, man agrā bija kaut kādā savādāk, saka, bija pārdzamāk, bija tomēr. Tagad te nekā nav. Neizdomā, viens sēž augšā, domā kaut kāds muļķības, izdomā uzreiz špļauja ārā. GPS jums ir? Jā, tas ir kuļķis, pat tikko atnēdzi, saremontēju un tad vienbrīd iet, saremontēju, tad iet, atkal neiet viņš.
Kad kaut kas nav līdz galam izdomājis. Bieži ar to atliek uz cilvēku paļauties jā, tikai. Bieži plīst viņi. Nu, kohoris, kur sabūja jaunās mājas. Nu, no tos mierielu. Nu, ar šitā palika vēlnieki. Tagad jau tāds vairs nevarēs būt. Jā. Ja vajadzīgs numurs. Kaut kāds numurs. Mierielā 10, vai ne? Nu, mierielā 20. Tā ir, vai ne? Jā, bet tu esi nebūs galvnieki. Galvnieki vairs nevar būt. Tā būs mierielu viens. Ā, tā jāvaini uz siela. Nē, tā iznāk. Šitie galvi. Jā, viens A. Kur A. Viens tā var būt, jā. Kāpēc ne? Bet tas ir prātarbs, kā es domāju, ka nevar būt aiz tiem vecieru. Nē, tas... Nē, nu, tas, es domāju, ka tas būs šitīgs prātīgs darbs. Ne, godīgs tāds, taisnīgs, vai ne? Bet šo vajadzīgs tie galvnieki, mūrnieki, vēl sakāt, viss tādi podnieki, vai ne? Nu, mums ir cauri uz mies. Kāpēc ne? Var izmainīt. Es jau saku, ka tu stūmi. Nu jā, skaidrs, ka stūmi, bet klausies, bet tur vajag arī, es jums patīkšu atkārt, tā konkrēti, norunāt, kā saprasēt, lai viss saprasa. Teiksim, jāatbrauc ārtē vai kas, tādā ielā. Neaizskies stogalu, un tur nav tās mājas, ko. Nekrēt tādā mājā. Bet galvenieks jau 100 gadus zina. Jā, šitā 100 gadus jau stāv, galvenieki, jā. Tavās ir dārs. Ja maz baļbēdzi, maz mīķi. Galvenieki to sauk jaunu paudzi. Jo. Vai nu kādā tur numurā, nezinu vēl. Avārija. Avārija notik. Ja avārija, tad tā laukos būtu pašiem ātrijiem. Latvija jau reiz pārdzīvoja vienu īlu un numurdošanas bumu padomu laikā. Piemēram, man kaimiņos. Pat 50 gadiem maskurš ielaugojas kalnu ielu 6. Bet viss zina Ainavas meža otrā pusē. Māja nosaukuma vēl no Ūmaņu laikiem. Priekš mums, kas strādā operatīvā dienestā, tas bija milzīgs pārsteigums. Mums, mūsuprāt, tas ir Vidzemes reģionālā centra vadības un darbinieku skatījums šai lietā ir, ka tas ir tāds nepārdomāts vai varbūt var teikt, ka pat tāds priekšlaicīgs. Redzat, kas ir pa lietu, teiksim, lieloties brigāde strādā patstāvīgās vietās mūsu neatiekamās medicīniskās palīdzības. Un puslīdz apkārtni pazīst un pazīst apkārtni galvenokārt pēc divām lietām, proti mājas nosaukumiem un cilvēku uzvārdiem. Ja kāds ir izdomājis, kad šo lietu var mainīt, tad, manuprāt, mums vismaz liekas, ka mēs būsim tā kā tūkstnesī. Jo, ja braucam, varējam uzprasīt, kur dzīvo bērziņš, kur ir bērziņa mājas, bet, nu, tiemžēl es domāju, ka šā brīža situācijā ar visām tehnoloģijas iespējām, kādas mums ir pieejamas, tas, mūsuprāt, ir absolūti nepārdomāts. Šobrīd uz tiem GPS-iem tās mājas taču uzrādās. Nē, nu, mājas šobrīd ir pavisam vietkārši. Cilvēks izsaucot neatliekamo palīdzību piesaka mājas adresi un ejot uz konkrēto izsaukumu vietu, ja gadījumā rodās problēmas vai dispečers vai brigāde nav sapratus, tad var uzprasīt kaimiņam, kur ir tādas mājas un kur tāds uzvārds ir. Bet ja būs cipari, tad mums nebūs kam prasīt, tad mēs vienīgi varētu paļauties uz tehnoloģijām, ja tādas būs. Teiksim, kaut arī runājam arī pa brigāžu vadību. Vairākas gadus atpakaļ man bija jāpieņem un jānodrošina izsaukuma vadīšana kaimiņa rajonā, lai to mēs varētu darīt. Vadīt brigādes uz adresi. Bija spies meklēt iespēju aprīkot automobiļus ar navigāciju. Bija spies sakārtot dispečeriem atbilstošas programmas. Bet uz šobrīd, diemžēl, visā dienestā tas nav. Tie ir vajadzīgi. Diezgan nopietni līdzekļi, bet es jau kā teicu, automobiļi vajadzīgi, medicīniskais aprīkojums vajadzīgs, un kaut ko ķert vai ne, un braukt mūsu tūkstnesī, tā jau mēs maldamies. Paldies Dievam, ka mūsu Vidzemē ir šī programma, citos reģionos pat tāda programma nav, tātad vēl daudz kas ir darāms. Cik mēnešus vai gadus vajadzētu, lai pie tā atkal pierastu? Gadsimta sākumā mans vecēvs tika pie īpašuma,
un mājai deva mājas nosaukumu. Un, manuprāt, ka īpaši mums, Latvijā, kā cilvēkiem, kas dzīvo pie zemes un ir saskarsmē ar zemi, šīs lietas visas ir iegājušās. Kaimiņš pazīst kaimiņu, zina pēc mājas nosaukumiem, pēc uzvārdiem un tamlīdzīgi. Kaut vai, piemēram, mūsu Balvu rajona citācija, jo mums ir 8 rajoni, bijušie rajoni. Balvu rajonā lieloties piesaka pēc uzvārdiem. Un kaimiņš pazīst pēc uzvārdiem. Pārējos 7 rajonos mēs vadāmies pēc māju nosaukumiem. Un, ja būs cipari, tad nezinās, kur ir kaimiņš, kas kaimiņš. Un miljonais kaimiņš vai 500. Kaimiņš. Pēc idejas mēs būsim tā kā tūkstnesī. Nē, nu saprotam, tu kaut kādā man pa dzimtas mājām, pa tēvu, vectēvu līniju, vai ne? Es domāju, ka tas tā būtu ļoti sāpīgi, jo it kā mani kāds piespieš aizmirst man pašam savus senčus. Pārvērš, varbūt, ka var tā teikt, pa kaut kādu kosmopolītu. Kādas ielas, es teicu šausē, kas te nāk, tā baltā zīme visiem pie kājas ir. Un tā ir katru dienu mums te. Visu laiku tā viņš nometa mērkaķis. A te putekļus mēs rījām ielu. Nu, normāli. Kur skatās? Un katru dienu nāk īpēc pusstundu šitās te lielās cauri. Un putekļus mēs rījām. Bet celiks tās numurs varbūt lēnāk brauks. Kā tad? Cik mēs neesam mašīnām braukt šārā, lai viņi braukt lēnāk? Neviens jau ar to neskatās. A sīkie, cik skraida. Labi, ka vēl tik neviens nav nobraukts. Baltā zīme zeltiņa stāv. Nu un? Viņi ievēro, ja viņiem ir ātrums strās, kā viņi uzņem te to 90, tā viņi iet, krustā viņi nomet, un tā viņi aiziet uz Bilsku. Un ja viņi iet taisni, sotaks viņiem ir. Ielu, idioti. Ja jums esam māja numuriem ķēršies klāt, laikam, visas lietas valstī jau sakārtotas, laikam, ka pēdējais tas palicis kaut kā. Nu, lai būtu absolūta kārtība. Valstī sakārtots? Kurā vietā? Greiderē viņi katru nedēļu. Viņi pat sen būtu uzlējuši asfaltu. Es runāju, tā ir tieši par šito ceļu nolādēto, ja? Ielu. Es netaisos nevienu numuru pirkt. Kā man ir, ar naglu piesistā man arī paliks. Es iešu savu tiesām, braukšu uz to, uz kuriem uz to Strasbūru vai kurieni. A, kurš to maksās? Es? Man nevajag. Ja es visu laiku rīšu 14 gadus putekļus, tā es arī parīšu. Es nemaksāšu par savu piču šito. Es nesvaru, kur tā valdība skatās. Mūsu vismaz tā liekas, ka mēs kaut kur skrienam. Un bieži vien iznāk, ka mēs skrienam ar pieres sienā. Kaut vai, ja runājam par dienas, tad mums ir vajadzīgi automobīļi, mums ir vajadzīgs medicīniskais aprīkojums, mums ir vajadzīgas iekārtas automobīļa navigācijai, mums ir vajadzīgas programmas, bet, diemžēl, šobrīd ienākot arī vienotā dienestā, dienests nevar atļauties tādus līdzekļus, lai to visu momentā sarūpētu. Tātad ir lietas, kas ļoti vajadzīgas, nu, un šeit man liekas lielas aizdomas ir, kādam ir kāda interese kaut ko patērēt kaut kādu naudību. Nu, to varbūt arī varēja kārtot pilnīgi savādāk, nevis tā, bet, nu, valdība lemi. Ja, valdība, un kad pie mūsu demokrātijas mums cilvēkiem prasīs, ko? Jā, nu, redzat, kā ir, nu Saeima, ja taisās pieņemt kādu likumu, vairāk vai mazāk caur pašvaldību savienību arī šie projekti nonāk pie mums, un mēs skatāmies un labojam un iesūtam savus priekšlikumus, un, nu, tomēr jūtam to sadarbību, bet, nu, ministra kabineta noteikumi daudzos gadījumos tiek pieņemti tā, ka mēs pat nezinām. Nav, trūkst pat tādas sīkas informācijas, ja kad ir pieņemts kaut kas tāds, nu, daudzreiz ir tā, ka pat netīšām, ja, nu nav mums tāda štata vieta, kas katru dienu testētu, ko nu tagad ir pieņēmuši, ja. Tā ir mūsu nelaime, kad likumi tiek rakstīti, nu, neņemot vērā. Ja, varbūt tur vajadzēja piebildi pilsētu teritorijās vai kaut kā, bet, nu... Ja tur jau rakstīts, kad arī ciemos. Jā, nu arī ciemos tā ir rakstīts, bet, nu, ciemi mēdz būt dažādi. Bet, nu, šinī gadījumā tas ir jāņem vērā obligāti veidojot jaunu ciemu. Nu, zināmā mērā tas unificē visu Latviju, jā, jo nu, varbūt, ka mums tā tieši tā mūsu savdabība ir viensēts, un ko varbūt vajadzēja saglabāt un vairāk kaut kā censties
Nu, šī gadījumā mēs ejam uz numerāciju un unifikāciju. Man pat jau grūti pateikt, kam tas ir izdevīgi. Katrā ziņā mums, pašvaldībai un iedzīvotājiem, tas galīgi nav izdevīgi. Ja? Neviens jau nekāda valsts finansējuma jau tam nav paredzēta. Un tā ir tāda mums tāda tendence pēdējā laikā, kad ļoti daudz, teiksim, arī kas kādreiz bija valsts pienākumi, tiek nogrūsti šobrīd uz pašvaldību pleciem, bez kaut kāda finansiālā segmenta. Bieži vien mums tās pārmaiņas ir tādas, kad mēs viņas taisām, bet pēc tam, pēc kāda laika saprotam, ka tas viss ir bijis pilnīgi lieku un nevajadzīgi, un ir arī pat mums ir bijis dzīves situācijas pierādījuši, ka mēs atkal pēc kāda laika atgriežamies pie tā paša vecā, ka tas pats vecais ir bijis tomēr tas labākais. Nepaliek iespējas, ka mēs tādu, nu, bišos, nu, 100 gadus tādu muļķi dzīvojuši. Tagad gan man liekas, ka mēs tādu pa tādiem muļķiem paliksim, ja mēs tagad gribēsim, nu, laust varbūt arī pat savas vēsturiskās saknes. Vēsture esot tā atslēga, kas ļauj saprast tautas. Nedomāju, ka Eiropa vai vēl kāds latviešus varētu saprast labāk, ja pie savām lauku mājām tie izkārt ciparus.